Starptautiskajam zīmējumu konkursam ir teju 50 gadus sena vēsture, un Latvija ir tās daļa jau vairāk nekā 10 gadus. Šodien ar vienu zelta medaļu, divām sudraba un 47 goda diplomiem Taipejas misijas vadītājs Latvijā apbalvo mūsu valsts mazos māksliniekus. Balvas šurp ceļojušas no tālās Ķīnas sastāv esošās Taivānas, un bagātīgo balvu klāstu Latvija izcīnījusi gandrīz 50 valstu konkurencē. Latviešu skolēniem vienmēr ir bijuši ļoti neparasti zīmējumi. Es katru gadu latviešu bērniem pasniedzu kādu zelta vai sudraba medaļu. Viņi ir labāki par amerikāņiem. Šogad Latvijas skolēni uzveikuši pat japāņus un malaiziešus. Par uzvaru konkursā bērniem piedāvā iespēju mācīties Taivānā vai citvietā ārzemēs. Tiesa, šobrīd vēl ne visi mazie mākslinieki ir droši, ka māksla ir viņu īstais aicinājums. Piemēram, Rihards mācās mākslas skolā, bet viņa darbs kuģis ar cepuri, ko starptautiskā profesionāļa žūrija apbalvojas ar goda diplomu, tapis gandrīz nejauši, un zīmēšana pagaidām izkonkurē citi hobiji. Mums bija tāds krātāmais marķieris, un es to marķieri pakritīju, un man izlaica krāsā, un tad bija, dēļ tā, man liekas, arī izcēlās tas viss. Kā domā, tu varētu izaugt un kļūt par mākslinieku, vai kaut kāds cits darbiņš ir tavs sapņu darbs? Es nezinu, man liekas, ka kāds cits darbs. Un kas tev šobrīd ir tāds? Futbols. Sudraba medaļas saņēmēja mākslas pulciņa dalībniece Elza uzzīmējusi savu draudzību ar kādu meiteni, un viņa gan pie audekla jūtas kā savā īstajā vietā. Ko tev vislabāk patīk zīmēt? Ar auduma krāsām uz auduma. Tad tu jūties kā īsta mākslinieca pie audekla? Ar... Nu, tā nevarētu teikt, jo es vēl esmu diezgan maz un vēl nezinu, kāda ir tā sajūta. Madara Rudzīto Tāelc, Latvijas televīzija.